De facto kolēģu vēstījumā vakar izskanēja vēl viena detaļa par aptuveni 39 miljonu parādu šobrīd no satiksmes ministrijas vai no valsts būvniekam saistībā ar inflācijas indeksāciju. Ir vienošanās šobrīd, ka tie 39 miljoni ir jāatrod un ka viņi būs? Un kad viņi būs? Es gribētu pateikt vienu ļoti svarīgu lietu. Ministra kabinets par šādu apjomu būvdarbiem nav pieņēmis lēmumu, un ministra kabinetam pagājušajā gadā, taisot budžetu, nekas netika teikts par to, ka šāda nauda būs jāparedz, un Latvijas valdībā nevienā no programmām šāda nauda nav rezervēta. Kad jūs uzzinājāt par tiem 39 miljoniem? Divas nedēļas, varbūt tā informācija ir veca. Divas nedēļas jūs to zināt? Jā. Briškēn kungs, nu jūs de facto kolēģiem runājāt šajā kontekstā par saviem priekštečiem, bet jūs tomēr pats esat amatā, tātad jau no septembra vidus, un satiksmes ministrija taču ir saņēmusi vēstuli no Eiropas dzelzceļa līnijas, ka gadījumā, ja šī summa netiks atrasta, tad atbilstoši maksāt nespējas likumam Eiropas dzelzceļa līnijām 5. Jūnijā, kas vispār ir parīt laikam, ja, būtu jāpiesaka maksātnespēja. Es saprotu, ka šobrīd ir kaut kādas sarunas, bet jūs šo zināt jau sen, vai ne? To, ka ir šāda veida virsaistības uzņemtas, mēs zinājām, bet es neesmu tas ministrs, varbūt iespējams kā iepriekšējais ministrs, tā skaitā tas, kas 4 gadus strādāja, kas vienkārši akli samaksā visus rēķins, ko viņam uzmet uz galda. Tāpēc mēs jau pateicām rudenī, ka mēs detalizēti izvērtēsim šo rēķinu leģitimitāti. Un esat tagad izreicinājuši? Nu, šobrīd mums ir vairāki procesi, mums ir disciplināra lieta, mums ir iekšējais audits, līdz tā sāksies ārējais audits, teiksim, mēs detalizēti skatāmies, jo arī staciju izdevumi ir dramatiski pieauguši, vismaz divas reizes. Bet jūs varat teikt, ka tie 39 miljoni, tas nav tāds, nu tas ir inflācijas indeksācija, es saprotu, ka tas ir arī līguma. Jā, bet redziet, tā atšķirība ir tāda, ka šīs nav attiecināmas izmaksas. Attiecīgi EDZL valde, iespējams arī satiksmes ministrijas atbildīgās amatpersonas, ir uzņēmušās saistības par finansējumu, kas nav bijis pieejams. Un tāpēc šobrīd mēs esam situācijā, kad, nu, protams, tā rēķina summa arī ir mainījusies. Arī EDZL valde iepriekšējā ir vairāk kārt nesusi dažādus rēķinus. Tagad viņi ir sasnieguši 39 miljonus, bet šī nauda nav nosakta ar Eiropas Savienības fonda finansējumu. Bet tad jūs šobrīd redzat, ka tā summa vēl beigās būs citāda? Es ka esmu jūs šobrīd iesniedzis jau starpministrijas saskaņošanā šo kopējo bildi par stacijām, tā skaitā šo 39 miljonu. Nu, mēs varam tieši par to vienu parādu parunāt, nevis par visu reizi. Man šobrīd nav naudas, lai šo parādu nosaktu. Bet vai skaidrs, tas ir leģitīms, vai tas skaitlis ir leģitīms? Nē, nu darbi ir paveikti, un darbi ir indeksēti atbilstoši līgumā noteiktām inflācijas koeficientiem, bet vienlaikus EDZL valdē un iespējams satiksmes ministrijas ierēģiem, kur atbildību mēs šobrīd vērtējam, nebija pilnvar uzņemties šādu darbu izpildi, zinot, ka tā nauda nav pieejama. Sapratu, bet... vienmēr bija tā sajūta, ka mēs kaut kādā brīdī atnāksim ar lielo čeku un aizsūtīsim viņu satiksmes ministram, kurš neaizsīs valdību. Tur tagad ir jāvērtē atbildības, kuras, saprot, arī iekšējā vērtēšana notiek, bet jūs dzirdat, darbi ir paveikti, saistības ir uzņemtas, jūs redzat kaut kādu apkārtceļu tam, ka tā nauda būs jāatrod? Nu, šogad pilnīgi noteikti mēs nevaram atrast. Es jau esmu arī šajā televīzijas studijā teicis, ka valsts budžets ir ļoti, ļoti nospriegots. Mēs pārkāpsim šo te deficītu robežu, mēs nonāksim pilnīgi jaunā finanšu situācijā. Tā kā man viss cieņa pret valdības ministriem, kuri tiešām ļoti rūpīgi pret šo izturās un neuzņemās nekādas jaunas saistības. Vismaz šī gada laikā, cik man zināms, tā kā... Bet tad tas, ko šobrīd nevis, šodien publiski arī no Eiropas dzelzceļa līnijām, tad skatītājiem projektu ieviesēja šeit Latvijā, ka, nu, ka viņi negrib iet uz, neizskata iespēju iet uz maksāt nespēju un ka viņi tagad stādīs to atmaksas grafiku ar būvnieku, tad kāds ir tas, var būt tas grafiks, ja šogad jūs sakāt, finansējumu nebūs? Vai kaut kāds finansējums būs? Ne, nu tā neapšaubām ir ārkārtīgi sarežģīta situācija. Jaunā EDZL valde ir ķērusies pie šī uzdevuma, notiek sarunas ar būvniekiem. Arī mēs satiksmes ministrijas budžetā skatāmies, vai ir kādi vēl atlikumi citos Eiropas Savienības fonda projektos, ar kuriem būtu iespējams šīs saistības nosekt. Bet es domāju, tā problēmas sakne ir šie lēmumi, ko cilvēki ir uzņēmušies bez mandāta. Faktiski vienkārši uz savu galvu sakne, radījusi valstī 40 miljonu. Nu, protams, arī mēs esam vērsti uz risinājumiem. Skaidrs, ka mēs nevaram šobrīd apstādināt arī reģionālās pamatlīnijas būvdarbu uzsākšanu, kas šobrīd jau ir process ir iesācies. Nu, skaidrs, ka mēs nepieļaujam situāciju, ka viens no ieviesējiem var nonākt maksāt nespējas situāciju. Un tagad, ejot tālāk. Vērtules kundze ir tā kā jāaiziet cauri šitiem līgumiem. Tās ir milzīgas. Tad jūs tomēr pieļaujat, ka tā summa nav, nu, ka galu galā tie nebūs.
man jāsaka, tur jāskatās, kas to ir parakstījis un kas to ir uzņēmies. Tālāk, kā jūs teicat, projektā nu, ir kavējumi tādi, ka maz neliekās parasti. Tā ir noteikti atbildība arī būvnieku pusē. Un daudz citas lietas, un kas tie par sadārdzinājumiem, jo nu, to tādas sadārdzinājuma procenti, kā tagad var redzēt tajā visā, nu, tās tā kā īsti neizskatās kaut kā objektīvi. Mēs pazīstam pilnīgi citas skaitļus. Nu, tad es saprotu, ka vēl notiek izvērtēšana. Ir vērts diskutēt par šo, un ja kāds saka, kāds mani parādā šādas summas vēl, tas nenozīmē, ka kāds kādam ir parādā.